Labdien, mīļa! Šodien man lekcija par jaunību, skaistumu un pievilcību. Par cik pēc profesijas es esmu kosmetologs, tad droši vien, ka šodien visi klātesošie un tie, kuri skatās un klausās, gaida no manīm kādu recepti, kas palīdzēs saglabāt jaunību un skaistumu. Nu, manis kā kosmetologa droši vien to, kas ir saistīts ar kosmētiskajām procedūrām, ar kosmētiskiem noslēpumiem. Bet šodien ir tā, ka man nāksies runāt visam par citām lietām, nedaudz par citu tēmu, jo par cik es kosmetoloģijā jau strādāju 20 gadus, tad, protams, es esmu meklējis šos te jaunības un skaistuma noslēpumus un gribējusi zināt, kāds ir tas galvenais veids, kā saglabāt mūsu jaunību, skaistību un pievilcību. Jo, kā mēs zinām, tad āda un mati ir arī tāds kā mūsu organisma veselības paradumu un ēdiena, tā kā vizīte karte, ja? Tas, ko vispār mēs darām, pie kā mēs esam pieraduši. Un tāpēc es arī varu pateikt tikai vienu, kad teiksim, mēs varam lietot brīnišķīgu, dārgu, burvīgu kosmētiku, bet ja, teiksim, viss tas mūsu paradumi, mūsu ēdienkarte, mūsu kaitīgie ieradumi neiet komplektā ar veselību, tad arī līdz ar to būs diezgan grūti saglabāt jaunību, skaistumu un pievilcību. Jo tāpēc, kad mums šeit ir jārunā par vairākiem aspektiem, un tas ir galvenais, ko es varu izdalīt šodien, tie ir 12 sievietes skaistumā, ne tikai sievietes, bet, protams, arī vīriešu skaistumu un veselības noslēpumu. Jā, es sāku satraukties. Es saku par, jā, vīriešu klātesošie tiešām sāk satraukties, ka es runāju tikai un vienīgi par sievietēm. Kādus tad varētu izdalīt 12 galvenos skaistumu, jaunības un pievilcības noslēpumus, ja? Es varbūt tās arī uzrakstīšu un tad arī viņus tā kā prezentīšos komentēt. Tā mums atkal neraksta, man likās, ka mums rakstās. Jā, tas bija uz īsta brīdi. Labi, mēģināsim. Pirmais, ja? Psiholoģija. Cilvēki neizskatās glīti. Jā, apmēram, traki cilvēki neizskatās glīti. Kāpēc pirmais ir psiholoģija? Šeit būs vairāki aspekti. Tiešām, pirmām kārtām, tieši kā viņa teica, traki cilvēki neizskatās glīti, ja šeit mēs varam runāt par paaugstinātu kortizola līmeni asinīs, par to, ja cilvēks ir stresā, tad pirmām kārtām mainās viņa vizuālais izskats. Un ir runa par to, ka mēs runājam pat par to saucamo kortizola seju. Ja cilvēks izdala šo paaugstināto kortizola līmeni, viņā ir stress, viņš nesmaida, viņš apkārtējiem nešiet pievilcīgs. Par to ir arī tiek šodien ļoti daudz runāts, ka pirmām kārtām cilvēks šeit ir pievilcīgs, ja viņš ir smaida un viņš ir relaksēts. Ja, tas ir tas pirmais aspekts. Otrais aspekts ir tas, ka ja ir paaugstināts kortizola līmenis, tad organisms pastiprināts saskapst, un skābā vidē neviens mūsu orgāns un sistēma nespēja pilnvērtīgi strādāt, pilnvērtīgi darboties. Nu, par šo te pH līmeni izmaiņu es arī pastāstīšu nedaudz vēlāk. Nākamais ir tas, kur arī mēs runājam par šo te kortizola seju, par ko arī daudz neaizdomājas. Te man jāpievēršas tieši āriem izskatam, ka stresa ietekmē organismā spazmējās mūsu muskultūra. Un spazmējās arī muskultūra uz mūsu sejas. Un tieši šie te muskuļu spazmi, ja muskultūra saīsinās, sejā arī muskuļi, veidojās limfas aptecas traucējumu un āda paliek tāda kā liek. Un viņa nokarājās. Tā veidojās dziļās grumbas, veidojās tās saucamās nazolabiālās grumbas. Ja, jo mēs šobrīd arī kontekstā ar seju ļoti daudz runājam par to, uz ko šobrīd arī kosmetoloģija ir vērsta, ka mēs tā kā cenšamies tikai uzlabot ārējo ādas izskatu. Bet ļoti liela nozīme ir tieši šai te muskultūrai, muskuļu spazmiem, kuri līdz ar to arī veido kaulu izmaiņas mūsu kauskausā, arī mūsu skeltā. Un līdz ar to arī
mēs mainamies. Cilvēkam var būt, teiksim, brīnišķīga sejas āda, bet diemžēl arī ir redzams vecums, ja? Tas ir sen ir pierādīts arī tāpat plastiskās operācijas un viss, ja, kad ir diezgan pagrūti tikai uz guldas ādas rēķina saglabāt jaunību un pievilcību. Un nākamais psiholoģiskais aspekts, ja mēs runājam par psiholoģiju, ir tas, kad cilvēkam vajag reāli vēlēties saglabāt savu jaunību un pievilcību. Ja, jo es arī ar to saskaros savā praksē, kad ir cilvēki, kad viņi, jā, viņi kaut ko grib, viņi kaut ko grib pamēģināt, viņi ļoti labprāt iegādājās vienu, divas bunģiņas šietami, kuras šiet, kad atrisinās visas problēmas, palieto mēnesi un pasaka, ka nekas nestrādā, nekas nedarbojās. Jā, ir jāsaprot to, kad vai es patiešām gribu kaut ko mainīt savā izskatā, saglabāt savu jaunību un pievilcību, ja tas būs dzīvesveids. Tas ir, šeit ir ļoti, ļoti daudz aspektu, jā, tad mani paradumi, mana ēdienkarte, tas, kā es vispār attiecos pret pasauli, vai es patiešām to gribu. Jo šeit es redzu to, ka cilvēks, nu, viņš jau īsti to nevēlās. Tāpēc cilvēkam jāuzdod ir sev šis jautājums, vai es patiešām to vēlos. Jā, tas man liekas ārkārtīgi būtis, jā, jo mēs, ja šobrīd ir jau kaut kāds zināms izmaiņas, ir kaut kāds zināms vecums, ir pierādīts, ka šūnas atjaunojās, audi un orgāni atjaunojās, bet tas ir darbs, ja tā ir jāstrādā. Un tas nav tikai pāris kaut kā vienkārši bunžīgi jautājums. Jā? Nākamais aspekts, bez kā mēs nevajam runāt par jaunību skaistumu un pievilcību, tas būs ēdienas, ēšanas par ēšanas. Slikti mums atkal raksta. Jā, man īstenībā ir jautājums. Kas ir to galvaskaus izmaiņām? Kā tas parādās? Kā tas izpaužās? Un tieši saistībā ar psiholoģisko aspektu. Ar psiholoģisko aspektu ir tā, ka mums, ja mēs esam stresā, tad mums spazmējās muskulis, jā? Un viņš ir vienā vietā piestiprinās pie ādas, sejas. Mēs runājam šobrīd, mēs tieši runāsim vairāk par sejas muskuļiem. Tas ir specifisks sejai. Un otrā vietā pie kaula. Un tad, kad viņš izmaina to savu, to viņam ir kontraktūra. Tagad mēs esam saspringti, viņš arī maina. Tad notiek tā kaula deformācija. Jā, pateic vārdu, jo es gribēju teikt kaula resorpcija. Varbūt šis te vārds, nu, teiksim, problemātiskāk, jā, un veidojās tātad izmaiņas jau kaulā, galvaskausā. Jā, te mēs, protams, mēs runāsim arī nedaudz tālāk, ļoti labi, ka to jautājumu pacēli, jo tāpēc, ka stress arī kopumā noāda visu kaulu sistēmu, jo lai mēs organisma vīde būtu 7,43, tātad mums ir vajadzīgs šis te pH, viņa asiņa pH, tātad viņš ņems arī plus vēl papildus no kauliem minerālus. Kauli sabrūk. Un tā ir arī papildus slodze skeletā? Tā ir papildus slodze. Tā nepārtraukta stresē un saspringuma stāvoklis. Jā, tiešām, ļoti tiešām paldies, jā, par tiešām par šo te komentāru uzmanību klausīšanos, jā, jo es gribu, lai arī tiešām to apzinās, jā, ka ne tikai mums ir āda, bet mums ir skeletā, jo sejā ir arī muskultūra kauli. Ok, paldies. Jā, tā kā, jā, tas tiešām ļoti, ļoti būtiski. Nākamais aspekts ir ēšana. Pati ēšana kā tāda, jā. Šeit atkal es pieskaros pie tā, kad mums ir brīnišķīgs pārtikas piedāvājums, kuras var fantastiski atjaunot ādu, sejstaudus, muskuļus un kaulus. Bet ja pamatā uzturs būs tāds, kad būs skābs, tiemžēl 90% mēs lietojam skābu uzturu. Tad šiem te pārtikas bagātinātājiem ir ārkārtīgi grūti kompensēt, nokompensēt to skābā uzturu uzņemto daudzumu. Ja, jāapzinās, ka sarmainais uzturs ir, mums ir uzturā būtu nepieciešams lietot ļoti daudz dārzeņus svaigā veidā, ļoti daudz zaļumus svaigā veidā. Ja, ja tieši iet runa, tad Olga Budāko uzsvēr, kad skaistai ādai numurs viens ir avokādo, visu veidu kāposti, brokoļi, ķirbi, burkāni, no augļiem tās būs aprikoles, pateicoties beta-karotīnam,
Tās būs visas odas, zaļumi lielā daudzumā, ķiploki un augu eļas. Un tomāti gurķi? Tomāti gurķi, protams, arī, bet kādu reakciju jaunas maizrājas, jā, par tomātiem. Jā. Kādu reakciju, jā. Tu, viņi protams, ir sārmaini, ja no laukiem. No laukiem, jā. Tātad, jā, es vienkārši šobrīd tā kā pieskaros tiem top produktiņiem, jā. Protams, arī jebkuri citi dārzeņi, jā, bet tie būs tie saucamie top produkti, jā. Jo tātad tas, kas ir nepieciešams šai te pārtikai, ir jābūt sārmainē, viņai jābūt ir fermentētai. Ja mēs maksimāli lietojam svaigu pārtiku, tad arī būs šie te fermenti, kuri nepieciešami gan vecās ādas noārdīšanai, gan jaunās ādas veidošanai. Tātad uzturā tas būs ārkārtīgi svarīgi. Nākamais, kas mums ar uzturu būtu jāsaņem, ir jāatcerās par to, kāpēc mēs ēdam, lai pabarotu savu šūnu un lai uzņemtu enerģiju. Un mūsu šūna ēd 28 aminoskābes, 15 minerāls, 12 vitamīnus un 3 taukskābes. Tas ir tas, kas ir nepieciešams šūnai, lai viņi atjaunotos. Ir 47 vielas, kuras visas kopumā ir nepieciešams šūnai. Ja, un tur es arī mazliet vēlāk runāšu par to, kādā veidā mēs to varam iegūt, jo, diemžēl, pārtika mums to nenodrošina, viņa ir tukša, un viņai nav pietiekošā daudzumā šīs te barības vielas. Ja? Bet ir jāatcerās to, ka, protams, ka mēs nepārtiekam tikai no pārtikas piedevām, bet mēs ēdam uzturu. Ja, nu, tas tomēr ir un paliks tomēr mūsu tas pamata lieta, ja? Un šis te uzturs ir ārkārtīgi svarīgs. Tad vēl runājot par uzturu, gribu pieminēt lietas, kas ārkārtīgi slikti ietekmē organismu. Ja, pirmām kārtām tas ir cukurs. Cukurs, baltā nāve, cukurs ir tas, kurā būtiski organisms izšķīst kā līķu indēju. Krieviski saka razlagaits. Ja? Viņa cukuram ir tāda īpašība. Pirmam kārtām viņš nesatur absolūti nekādas barības vielas. Tas ir tikai un vienīgi tukšas kalorijas. Un viņas ir iesaistītas, cukurs ir iesaistīts 5 no novecošanās mehānismiem. Pirmais organisma saskāpšana, hormonālais disbalans un iekaises un veidošanais. Cukurs savienojās ar proteīniem ādā un muskuļos un veido to saucamos, ir noteikti tas saucamais glikācijas process un veidojas tie saucamie glikēšanās blakus produkti, jeb brīvie radikāļi, kur savukārt noārd šūnu. Un kas attiecas uz cukuru, ja tad ir jāatcerās, ka cukurs, diemžēl, mēs nenājam šeit par cukuru tīrā veidā, bet arī par cukuru slēptā veidā, kurš ir ārkārtīgi daudz, dažādos jogurtos, Active Fit batoniņos, ja, kečupā, pat maize, ja, ārkārtīgi daudz produktus. Ja, un līdz ar to mēs uzņemam ļoti daudz cukuru. Es šobrīd pat nepieskaros dzērieniem, ja, mēs runājam tikai par ēdienu un uzturu. Nākamais produkts, kurš nelabvēlību organismu ietekmē, tas ir produkti, kas satur glutēnu. Tas ir produkts, kas ir no kviešu, kas viss ir, kas saistīts ir ar maizi un milta izstrādājumu. Arī šie te produkti bloķē to saucamo fermentatīvo sistēmu organismā, kas arī liec organismu atjaunotos. Un nākamais produkts, ar kuru arī nevajadzētu aizraukties, tas ir, diemžēl, tas ir piens. Jo viņš veido kazeīnu mūsu organismā, tās ir lielas molekulas, kas kazeīns veido tādu kā līnu mūsu organismā. Un visi šie te produkti veicina iekaisumu procesu organismā un disbalansu. Ja, tas ir pierādīts, par to jau šobrīd ir ļoti daudz runā, arī dermatologi, ja, arī cilvēki paši. Es strādāju, ja, ar cilvēkiem kosmetoloģijā, ja, un viņi paši man arī pasaka, ja, kad jā, es paēdu piena produkts, tad, kad es nelietoju maizi man no šīs te pinnas, vai tad, kad es arī nelietoju cukuru. Jā,
ka tiešām organisms āda uz to reaģē. Nākamais, par ko mēs parunāsim, tas ir, jā, varbūt tās arī tad pie viena par ēšanas paradumiem ir par dzeriņiem. Tātad kafija, tēja, par alkoholu nerunājot, izņēmums vienīgā, mēs vienā nodarbībā noskatām, tas ir šajā viss. Nerunājot jau par pakusulām, nerunājot jau par arī minerālu ūdeņi ar oliviskābo gāzi. Tie visi ir skābi dzērīni ar ārkārtīgi zem pH līmeni, kas momentā saskābina organismu un veicina minerālu iziešanu tātad no kauliem, no muskuļiem, asinsritē, lai saglabātu asinu pH 7,43. Tātad arī šī te organismā izteiktais saskāpšanas process. Ja. Protams, par, te arī izvērtās diskusijas ja, par uzturu. Te, nu, iepriekš mums te bija ar dažādiem bioenerģētiķiem un tā par jaunību. Ja, zināmā mērā es piekrītu, ka bioenerģētika vispār jaunības sagrožumā ir diezgan būtiski, kas ir primāris, ja, to es liku pie psiholoģijas. Ja. Bet, ja mēs teiksim, pirmām kaut vai dzīvnieku, viņu spalva ir ļoti atkarīga no tā, ko viņš ēd. Tas ir, man liekas, visuzskatāmākais piemērs, ja, kad, lai, kad mēs redzam to, kad uzturam ignozīmi. Nākamais, trešais, tas mums ir tas zilais raksta labāk. Jā, jau lai šķi saprīt. Jā. Zilais ir saprīt. Tad es arī ļoti precīzi paņemu, tātad nākamais ir ūdens. Nākamais ir ūdens. Ir tāda lieta, ja mēs runājam par skaistu un jaunību pierilcību, kad sievietes, protams, ļoti runā par to, šobrīd arī ļoti aktuāli ir tas, kad nav mitra āda. Jā, mēs runājam par to, kad, ka nav mitrums, nav turgors, nav grumbas. Jā. Ir jāapzinās to, kad bez noteikta ūdens līmeņa organismā, pietiekošu ūdens līmeņu organismā, tas ir dienaktī 30 ml uz kilogramu svara, mēs nevaram runāt par jaunību skaistumu un pievilcības saglabāšanu. Jo ūdens būs tas, kas no mūsu organismu izvēlas šo atpils. Organisms ir tas, kas ūdens ir tas, kas nodrošina audu to goru, kas nodrošina ādas mitrumu, tas nodrošinās arī matu skaistumu, arī nagu skaistumu, ja sausa lūstošanā arī ir ūdens trūkums organismā. Pie tām vēl grumbas arī ir vistīrākais ūdens trūkums, jo kolagēnam ir nepieciešams piesaistīt ūdeni, un ja viņam nav šis te ūdens, ko piesaistīt, kolagēnam jābūt piesātinātam ar ūdeni. Tātad arī līdz ar to tas organisms, viņš tā kā sažūst. Jā, viņš sažūst un līdz ar to mēs nevaram runāt par pierudzību. Vecums arī kaut kādā mērā ir organismu izžūšana. Ja mēs jaunībā mūsu organismā 90% ūdens piedzimstu, tad ir 70, jā, un tad jau, kad dzīves beigās ir tikai 60% vairs ūdens, un cilvēks būtiski tiešām izžūst, izkalst, un ne tikai ārēji, teiksim, cilvēks rīžūs un izkalts, bet arī viņam iekšējie orgāni sažūst. Muskuļu saites, ūdens ir vitāli nepieciešams. Tā, nākošais mums būs tas, par ko mēs runāsim, tā būs antiparazitārā programma. Kāpēc mēs šeit pieskaramies, es uzreiz pieskaros pie antiparazitārās problēmas? Tāpēc, kad āda un viņas pievilcība, protams, nesaistās mums kopā ar tīnei. Viņa nesaistās kopā arī ar dažādiem sausiem kleķiem. Un tas ir tas, ar ko es arī savā ikdienā saskaros. Ja? Dermatīti, neirodermīti, psoriātiski perēkļi, aknas problēmas. Ja? Vienmēr jāatcerās to, ja ādai ir šādas izpausmes, tātad organismā kaut kas dzīvo. Ja, diemžēl
sausie pleķinē erodermīti, psoriāze, tā būs sēne. Ja ir akne, tad tur būs arī baktērijas klāt, tur būs streptokoks, stafilokoks, kurš parādīs savu klātbūtni. Ja? Tā, iekpēs mums ir medicīna. Mākais mums beidzās rakstīt. Arī šis? Nā, nē, mēs šī vēl rakstīt. Iekpēs medicīna. Par ko mēs runājam šeit, kad dažādi medikamenti iešanies mūsu orgānu sistēmas vārgu. Ja? Piemēram, savās lieto urīdzēlošos produktus, tad viņam būs savs un būs to šnagi. Ja, katram medikamentam ir kaut kāda sava negatīva ietekme zona, kas viņam ilgstoši jūs cilvēks ir spiesti lietot. Bet, protams, tā ir atsevišķa tēma. Ja, tātad vienkārši es aicinu medikamentus nelietot bez nepieciešamības pavirši, ja, jo tas viss uzkrājās mūsu aknu. Kura bija ar to netiek galvā, tās ir mūsu izvadu sistēmas, tās ir mūsu nieres, kuras arī būtu bez nepieciešamības nenoslogot ar medikamentiem. Jo man liekas, ka cilvēki arī tiešām nepadomā un šos medikamentus lieto ļoti viegluprātīgi, bez īstas nepieciešamības. Bet, nu jā, bet tas arī bojā mūsu jaunības kastumu. Sastais būs ģenētika. Ģenētika. Kas attiecās uz ģenētiku, ja, tad es esmu savā darbā arī saskārusies ar to, ka mēs bieži vien sakam, nu, labi, cilvēkam ir labi gēni. Ja. Protams, ka cilvēkam iedzimst kaut kādas īpatnības, ja, teiksim, ir kaut kāds tiešām gēnu salikums, kas viņam varbūt tās, es teiktu tā, ka nodod kaut kādu lielāku toleranci un izturību pret ārējiem apstākļiem. Bet to visu var ļoti viegli un vienkārši sabojāt, vienkārši bez problēmām. Un arī dažreiz mēs to redzam, cilvēki to var. Jo kas ir, teiksim, tā jaunība un pieredzība? Protams, ka jaunībā mums visiem ir dots kaut kāds komplekts, bet ja mēs pret to pavirši izturamies, ja mēs nedomājam, ko mēs ar to darām, to sabojāt ir ārkārtīgi viegli. Ja? Un atsauksim tikai uz ģenētiku, ja? Man liekas, nav īsti pareizi, ja? Ko mēs izmantojam. Ja. Tā. Bet, protams, ka gēniem savu lomu ir. Astotais ir mums bioenerģētika. Mums pazūt septītais? Cik labi, ka jūs man pateicāt. Septītais, jā. Taisnība, rakstīsim tā augšā. Tas būs kustība trūkums. Trūkums. Uzrakstīšu tā. Kustība trūkums. Es tur tik augstu man grūti esnē. Kas ir kustība trūkums? Kustība trūkums. Protams, jo tāpēc, ka ārkārtīgi svarīgi ir mūsu pievilcīga izskata un jaunības un veselības saglabāšanā ir asiņu mikrocirkulācija, limfas cirkulācija. Ja? Tas ir pats galvenais, kas ir tiešām šajās kustībās, mūsu orgāni, mūsu āda barojās no mūsu asiņu, un ja, teiksim, netiek tātad kustināt mūsu muskuļi, netiek kustināt mūsu asinsvīte, netiek mūsu kustināt mūsu limfātiskā aplica. Līdz ar to arī audu varošana būs nepilnvērtīga. Un līdz ar to, ja audiem nepienāks kābeklis un barības vielas, tad audi iet bojā. Bioenerģija, iesāk rakstīt. Šis te punkts, viņš sasaucās ar pirmo, ar psiholoģiju, ja? Jo tas būs kaut kādā mērā sasaucās ar psiholoģiju, ja? Jo šobrīd tik tiešām ļoti daudz runā par to, cik mēs paši varam ietekmēt ar savu enerģētiku, savu organismu un savus organismu šūnus.
Man liekas, šeit ir jautājums par vistu nolu. Jā, jo es domāju, ka mūsu, teiksim, tai pārliecībai par to, kāds es varu būt, ka kāds var būt mans organisms, ir patiešām ļoti liela nozīme. Es esmu lasījusi arī ļoti daudz fenomenālus gadījumus, kad cilvēks tikai ar savu domu spēku patiešām spēj izārstēt slimības, spēj atjaunot savu organismu. Ir arī tādas prakses, jā, un tātad viņas, es domāju, ir ļoti spēcīgas, un ar katru dienu šodien, šobrīd, es domāju, šajā gadsimtā tas aizvien vairāk aktualizējās, pilnīgi noteikti. Tikai jautājums, cik mums šobrīd tā enerģētika ir spēcīga, jā, jo šobrīd kvantu fizika tiešām runā par to, ka mēs ar savām domām spējam mainīt šo mums DNS-u, mēs spējam mainīt šo mums funkcionēšanu. Un būtībā mainīt savu organismu. Ja? Viņš ir tiešām tāds, kā mēs, viņš var būt vizuāli tāds, kā mēs viņu stādāmies priekšā. Tikai jautājums, cik mēs uz šo brīdi esam spēcīgi, kā strādā patiešām mūsu organismus. Ja? Jo, manuprāt, tā šī te enerģētika var būt laba tikai organismā, kurš ir vesels, veselīgs, kur ir pašam pietiekoši daudz, šīs te enerģijas, lai kaut ko darītu un kaut ko mainītu. Jā, jo tā vienkārši, man liekas, ir šodien vēl daudziem ir diezgan grūti. Kaut un tas, šis jautājums ļoti aktualizējās, un šobrīd arī ir tik tiešām veselas diskusijas starp bioenerģētiķiem un cilvēkiem, kas arī, teiksim, iesakā, tomēr ar nutricioloģijas palīdzību mainīt savu organismu. Nākamais mums būs, 9. būs ekoloģija. Protams, apkārtējā vide ārkārtīgi spēcīgi ietekmēs mūsu organismu. Protams, tas, ko mēs augojam, tas, ar ko mēs saskaramies ikdienā, ir absolūti viennozīmīgi, jo ekoloģijas loma šobrīd, man liekas, ir ļoti, ļoti būtiska, jo apkārtējā vide ir izmainīta, un viņa cilvēkus patiešām cilvēkiem palīdz novecināties. Runājot par ekoloģiju, šeit droši vien jārunā, šis ir ārkārtīgi plašs jēdziens, šeit būtu jārunā par arī par to, es pēc tam pieskāršos, par tas, kas varbūt vairāk tieši uz mūsu tēmu attiecās, par kosmētiku, ko mēs lietojam, par to, ko mēs smērējam uz savu sādas, atkal jau, ko mēs ēdam iekšā, ļoti plaša tēma, bet, protams, par to ir jādomā, jā. Es pat šobrīd, man liekas, mēs par ekoloģiju vien varam runāt visu atlikušo laiku, jā, bet mēs vienkārši parunāsim par ekoloģiju, par to ekoloģiju, kas skar tieši mūsu ādu, tieši mūsu organismu, pēc tam nedaudz vairāk. 10. būs laiks. Laiks. Jā. Nu, laiks iet uz priekšu. Kā mēs sakam, laiks mums nevienu nesaudzē. Bet tādī pat laikā, es domāju, ka tas laiks mums visiem ir dots daudz, viņš ir dots pietiekoši daudz. Saka, ka mums vēl esot tiešām iedoti vismaz plus 25 gadi. Es domāju, ka laiks, protams, ir tas, kurš dara savu, kas izmaina organismu, bet es domāju, ka cilvēki ar to arī, ar ko es ikdienā saskaros, ka laikam kaut kādā mērā uz laika faktoru tiek norakstīts ļoti daudz kas. Un uz laika faktoru tiek norakstīts tas, ka es ļoti bieži vien dzirdu tā šīs te frāzes. Nu, kādi mēs vēl būsim, tad, kad mums būs tik gadu, kā mēs vēl zinām, kā mums būs, kad mums būs tik gadu. Vai vienmēr sakot, kad laiks, un es laikam arī šeit uzreiz pierakstīšu 11. Tas bija vecums. Vecums un laiks, jā, uz kuru tiek norakstīts ārkārtīgi daudz. Un cilvēkiem ir šie priekšstati, ka mums kaut kādā noteiktā vecumā, kaut kādā noteiktā laika sprīdī ir jājūtās tā, jāizskatās tā,
jā, tie ir pilnīgi absolūti šabloni. Jā, un līdz ar to tas ir ietekmēts, tur liela nozīme cilvēku psiholoģijai, jā. Ka viņš uzskata, jā, nu ko nu es vairs, man ir tāds vecums, mans laiks ir pagājis, man ir tāds vecums. Es arī savā darbā bieži vien saskaros arī ar sievietēm, kuras saka, nu jā, nu, ziniet, nu ko tad vairs, jā. Tad, kad jums būs 50, tad jūs mani sapratīsiet, jā. Nu, apmēram, arī ļoti daudz frāzes, jā. Tas nozīmē to, ka cilvēks sevi noraksta, jā. Viņš uzskata, ka tas ir vecums. Tāpat tās arī šīs te slimības, ko mēs runājam, jā. Slimības vecums, mēs zaudējam pievilcību, mums ir tā kā pieņemts, jā. Kad, teiksim, cilvēks kaut kādā zināmā vecumā, viņš, jā, viņš zaudē pievilcību, viņš zaudē savu ārējo skaistumu, viņš zaudē savu veselību. Bet tā ir tik, manuprāt, tik stereotipiska domāšana, kad nu, tās sen vajadzētu atteikties, jo ir milzuma iespēja savu organismu atjaunot. Kā jau es teicu, ja ir vēlēšanās, mēs sākam ar psiholoģiju, ja, tad tas ir iespējams jebkurā vecumā. Ja mēs pareizi sakārtojam lietas savā dzīvē, mainam savus paradumus, mainam savu uzskatu, tad arī to organismu mēs spējam atjaunot un sakārtot. Tā, tas būtu tā kā par to, pastāstīju par to, no savu viedokļu, ja, kas ir tas, kas ietekmē mūsu jaunību, skaistumu un pievilcību. Un nākošais, par ko mums ir šajā kontekstā jārunā, nu, ko tad darīt, jā, lai mēs kaut ko mainītu. Lai apstādinātu laiku. Šobrīd mūsu uzdevums ir parunāt tieši, ko mēs varētu darīt, kas ir no nutricioloģijas viedokļa, tieši no nutricioloģijas viedokļa, jā. Pirmais mums gāja runa par nervu sistēmu, kad mums pārusnāto šo te kortizola līmeni asinīs, kurš sastāvina organismu, kurš, teiksim, izraisas stresāņu izskatu. Un pirmais, tātad, ko mēs pirmais ir sakārtot nervu sistēmu, un tas, ko mēs varam piedāvāt nutricioloģijas viedokļa, pats labākais produkts ir grifonija, tā saucamā grifonija. Tas ir dabiskais antidepresants, grifonija mums ir būs, un tas, kurš paaugstina serotonīna līmeni asinīs, un līdz ar to arī samazinās kortizola līmenis asinīs. Līdz ar to tas ir iespējams sakārtot savu nervu sistēmu, sakārtot līdz ar to savu arī muskuļus, ja, par kuriem es runāju, kur mums pazmanījās. Pirmais mums ir tad nervu sistēma, un mēs rakstam grifoniju. Šis te produkts nerada piešanu, viņu var lietot bērni, pa divām kapsuļām reiz divi dienā. Šim te produktam labā īpašība ir arī tāda, ka viņi nodrošina veselīgu miegu naktī, jo paaugstina melatonīna sintēzi, tātad grifonija. Plus vēl mēs varam likt klāt arī uz magnīts. Jā, magnīts labs. Jā, magnīts, grifonija ir laba, magnīts ir labs. Tas ir pirmais, lai sakārtotu savu nervu sistēmu. Arī tā, ka mēs sakārtojam savu nervu sistēmu, tad arī parādās vēlēšanās arī kaut ko pārējo mainīt savā dzīvē. Nākamais, lai mēs varētu runāt par skaistumu un pievilcību, ja? Ēšana ir ļoti plaša tēma. Šobrīd es jums jau šai ēšanai pieskārus. Vairāk neatkārtošos, ja tad sārmaina pārtika, fermentē pārtika. Bet nākamais, ko mēs dzeram ūdeni. Tātad ūdens. 30 ml svaru. Un ar citu, es lasīju arī to, kad liekas svars, tas ir izteikts, ūdens trūkums organismā. Tāpēc, ka tad, kad tā kā izkausiet tos taukus, ja, tur izrādās, ka tur ir tikai viens vienīgs ūdens. Tas ir tā kā kamieliņa, kad ūdens uzkrāšanā ir arī liekas, ja cilvēkam pietrūkst ūdens, viņam arī veidojas liekas svars. Tas ir tie savstarpēji saistīti procesi. Tātad dzīves ūdens, kāpēc korāda ūdens? Tāpēc, ka sārmens.
kā jau es teicu, ka viens no lielākiem skaistuma ienaidniekiem ir, ir pH izmaiņas organismās kā vide. Un līdz ar to ir nepieciešams sārms sārmināt savu organismu. Šeit būs, tāpēc šis ūdens ir sārmens, viņš saturēs visus mikro un makro elementus nepieciešamos. Un ūdens, kurš reāli nonāk šūnā. Viņš viņu zina, ka te ir ievērts. Viņš runā skaļāk par ievērts. Tātad ir nepieciešams ūdens, ja? Kā es teicu, grumu veidošanās, turgora zudums, ādā, sausi mati, lūskoši nagi, ūdens trūkums organismā, ja? Un arī sausa āda. 60 līdz 70% ūdens atrodas dermā. Nekādā veidā nav iespējams kompensēt ūdeni tikai ar mitinošu krēmu lietošanu, jo krēmu visbiežāk strādā epidēmas līmenī, tur ir 13% ūdens. Un viņi visbiežāk ir veidot uz tādas bāzes, kad viņi satura saucamās minerāla eļas, kas rada blēdu uz ādas un kas rada mākslīgu mitināšanas efektu. Jā, tātad bez ūdens mēs nevaram neko, nevaram arī izvadīt no sava organisma toksiskos vielmaiņas galva produktus. Tātad ūdens mums ir absolūti nepieciešams skaistumā. Šeit būs organisma tīrīšana. Organisma tīrīšana. Kā mums jāsaprot organisma tīrīšana? Pirmām kārtām tas ir ūdens. Un nākamais ir tas, ka mums jāskārto visas savas izvades sistēmas, jo āda ir viena no galvenajām mūsu izvades sistēmām. Un ja mūsu, mūsu izvades sistēmas, kurām ir uzticēts tik galā ar visām šlakvielām netiek galā, tad pieslēdzās āda. Un tad arī veidojās aknas problēmas, ja, un nepievilcīgs ādas izskats. Ja, tad šeit vesels zēnu trakts programma veselam mēnesi. Ja. Šeit ir iespējams šo te atrisināt savas problēmas ar zēnu traktu, jo arī šobrīd arī reklamē atlaidi. Jā, šobrīd ir milzīga atlaidi, jo parasti šis komplekts maksā 73 eiro, šobrīd viņš maksā 44 eiro. Šeit ir programma vesela mēnesi, jo mūsu āda atspoguļo mūsu zēnu traktu stāvokli. Jā. To šobrīd arī dermatologi arī pilnībā atzīst, tikai bieži vien pietrūkst, bieži vien tas ir tādā apmēram līmenī, kad jums ir jātiek galā ar saviem aizcietējumiem, jums ir jātiek galā ar pūšanās un rūkšanas procesiem zaudu traktā, iesaka labās baktērijas, bet nu, tas ir apmēram nu, tā, ja? Jo, teiksim, nav varbūt pietrūkst šīs informācijas, ka pie mums ir iespējams iegādāties programmu zēnu traktam, lai attīrītu sakārtot zēnu traktu. Jo tāpēc, kad zēnu traktā viss tas, kas pūst, rūkst, kas nepārstrādājās, nonāk mūsu asinsritē, un ja tas neizdalās caur nierēm, ja tas neizdalās caur zemu traktu, tas izdalās caur ādu. Diemžēl, un tad mēs redzam visus tos nejaukos procesus uz ādas, ja, kurus arī tiešām ir tā, ka cilvēki nāk gadiem, ir šī te aknas problēma, cilvēki nāk gadiem, ārstējās gadiem, uz ādas izmēģina dažādākos kosmetiskos līdzekļus, dažādu draugu rādu pazīmes ieteikumus, man ir arī bieži vien cilvēki atnāk un saka, kad viņi ir apstaigājuši entuls kosmetologus, viņi cenšās atrast kosmetologu, kurš viņiem beidzot palīdzēs tik galā, teiksim, ar pumpām. Ja? Bet es esmu savā praksē sapratusi, ka ar pumpām tik galā vienkārši tik galā ar pumpām ir ar kosmetoloģiskiem līdzekļiem ir ārkārtīgi grūti, pat neiespējami. Jo āda ir izvada orgāns. Ja? Tātad, ja mēs nesakārtojam šīs izvada sistēmas, tad
āda tur iesaistīsies un izdalīs. Ja? Šobrīd jau arī varbūt internetā esat redzējuši, ja tur glutēna seja, piena seja, cukura seja, ja viss šīs te izmaiņas, kas mums ir sejā, pateicoties šiem te procesiem, kuri nav sakārtoti. Un tad vienkārši ir tā, ka manā praksē arī sākumā mēs cīnāmies ar pumpām, pēc tam mēs cīnāmies ar gumbām. Ja, tā te procesa pārīja tā viens no uz otru vai viens no otra, ja, bet ja, tā kā mēs sakārtojam. Tātad, ja ir šīs te ādas problēmas, ja mums āda, tātad, ja ir šīs te baktēriju vīrusu klātbūtne, akne, tās vienmēr būs stafilokoks, streptokoks, tas nozīmē to, ka zemu traktā mums kaut kas dzīvo arī no šīm te baktērijām. Tātad mums arī dzīvo zarnu traktā, iespējams dzīvot ar visam kam. Mums ir speciāls arī lekcijas par to, par pazīt klātbūtni zarnu traktā. Un šeit ir paralēli zarnu komplektā vesels zarnu trakts arī būs iekšā un parazitārie līdzekļi. Bet paralēli mēs varam, ir tāds līdzeklis kā parhaids, kas darbojās uz tārpiem un paldē ar kaut kas darbojās uz sēnēm. Un uz virsiem. Ja? Tad mums ir tātad šis te attīrīšanās process. Ja, šobrīd mēs, es tieši netieskaršos ļoti plaši ornismu attīrīšanai, ja? Bet skaidrs ir viens, ka skaidrs un pievilcīgi izskatu, bez ornismu attīrīšanas mēs nevaram dabūt. Nākamais ir barošana. Barošana. Tātad nākamais, kas ir nepieciešams ādai, matiem, nagiem, tātad tam, par ko mēs runājam par pievilcīgu izskatu, jo parasti mēs ar to arī saprotam, ir ādu pabarot. Ir jāatcerās to, ka pārsvarā mēs ceram, gribam un cenšamies ādu pabarot no ārpus, ar kremiem. Ar pēc iespējas labākiem kremiem, jā, mēs to daram, bet pamata barošana ādai būs no iekšpuses. Un jāatcerās ir tāda lieta, ka āda ir mūsu perifērais orgāns. Viņš atrodas absolūti perifērijā. Un āda barojās pēc atlikuma principa. Ļoti svarīgi ir mūsu organismu tā saucamā mikrocirkulācija. Lai visas barības vielas, pirmam kartam tā mikrocirkulācija, lai visas barības vielas spētu nonākt ādā. Tas ir galvenais orgāns, viņi barojas no iekšpuses, no dermas. Un ko tad, un kā nodrošināt ādē mikrocirkulāciju? Tas būs pirmam kartam, tas būs atkal jau ūdens, tāpēc mēs tik bieži runājam par šo te ūdeni. Tā būs šī te... Tas ir nepieciešams arī tāpēc, lai eritrocīti brīvi varētu pārvietoties pa asinsvadiem, pa sīkajiem asinsvadiem. Ja ūdens pietrūkst, tad eritrocīti salīp, un sīkajos kapilāros ir iespējams izspraukties tikai vienam eritrocītam un pienes skābekli šūnai. Ja mums ir asins ir biezs un eritrocīti ir salipuši, ja mēs nezinām tātad šo te ūdeni, tātad viņi nespēja izspiesties cauri sīkajiem kapilāriem un nodrošināt mikrocirkulāciju ādai un pienes skābekli, kas ir šūnas veselīguma pamats. Nākamais, kas ir šūnai, ir jāatcerās, ka šūna, mēs runājam par uzturu. Mēs runājam par to, ka uzturs ir tukšs. Un šūna ēd, kā jau es minēju, 28. Uzrakstīšu 28 aminoskābes, 15 minerālus, 12 vitamīnus, plus 3 augstskābes, plus fermenti. Ja, tātad tas ir tas, kas ādēja nepieciešams. Ādēja visvairāk ir nepieciešams, tāpat kā visam organismam. Prasīt, bet neiedeva. Protīvitī, ja mums vitamīni.
Man par to ir divi lecitīni. Man ir divi lecitīni, jā. Tad galvenais, kas organismam ir nepieciešams, tās ir aminoskābes, ir nepieciešams ādai, matiem, nagiem. Tātad mūsu, mēs runājam par jaunību, skaistumu un pievilcību, jā. Tad tās ir pirmām kārtām, tās būs aminoskābes. 28 aminoskābes no 7, no kurām 7 ir neaizlietojumās. Šeit palīdzēs tādi produkti kā Protivity, Chlorella, Spirulīna, arī Lucerna. Jā, šie te būs tie galvenie produkti, kas pabaros mūsu ādu, matus un nabus. Ir tā, ka arī šobrīd ļoti daudz cilvēku saskarās, ļoti daudz sievietes saskarās ar to, kad ar matu problēmu, kad mati izkrīt, viņi neatrauk, viņi nav pietiekoši spoži, viņi nav pietiekoši skaisti. Šeit būs nepieciešams arī cinks, būs nepieciešams B grupas vitamīni, cinks, jods, lecetīns, selēns, silīcijas, ja? Tie būs visi tie produkti, kas nodrošinās matu skaistumu, arī ādu skaistumu. Visi šie te ir savstarpēji saistīti, gan mati, ādu, nagi. Ja? Nākamais, kas ir nepieciešams, tātad 15 minerālu, 12 vitamīnu un 3 taukskāves. Par vitamīniem un minerāliem jau, protams, ka pārsvarā cilvēki zin, ka tie nepieciešami tikai gribas piepilst to, ka tikai tie ķīmiskie vitamīni un minerāli netiek uzņemti. Organismus jums neasimilē, līdz ar to viņi nenonāk šajos orgānos. Taukskaus, lecitīns un omega, ja, veido šūnu ārējo apvalvu. Ja, lai šūna būtu skaista, lai āda būtu skaista mati, nagi, ir nepieciešams taukskāps. Un tātad arī fermenti, asimilātors, tas labākais ferments. Tas ir augu izcelsmes ferments, kurš pirmām kārtām pārstrādās, palīdzēs pārstrādāt barības vielas organismā. No mūsu fermentatīvās sistēmas arī ir atkarīga mūsu ādas jaunība, ir atkarīgs tā, cik ātri vecā rada kārta noapdīksies un cik ātri veidosies jauna un vesela āda. Jā, ja mēs gribam pātrināt šos te procesus, jā, tad asimilātors būs neizvietojums. Tā, es vēl paņēmu šeit ādai nepieciešamos produktus, āda, mati. Ja mēs runājam tieši, ja mēs gribam koncentrētus produktus, tad tas būs fikotēts. Un MSM. MSM vistiešāk piedalās ādas kolagēna sintēzē. Sērs ir nepieciešams ādas kolagēna sintēzē, kas nodrošina ādas karkasu, to goru. Šeit ir arī biotīns, ja matīv. Šis te produkts ir lielisks matīv. Un arī noregulē tauku dziedzaru darbību. Ja ir problēmas ar akni, tad MSM un cinks. Un nepiņēma vienkārši daudz produktu, jā. Kujušu? Cinks? Nē, manuprāt, nav. Šis te ir kā 500 superglo. Viņa man ir iedevusi kaut ko mazliet citu. MSM, jā, un fikotens. A, E-vitamīns un beta-karotīns un antioksidanti. Jā, fikotens būs ļoti nepieciešams ādē. Ja, teiksim, mēs gribam tiešām runāt par ādu, tad šie te būs tie produkti, kuri ir nepieciešami ļoti, ļoti. Tā. Mēs te daudz runājam un daudz pieminējām par to, cik ļoti svarīgs organisma veselībai ir pH līmenis 7,43. Vairāk nerakstīšu, 7,43. Un, ja mēs runājam par jaunumu, skaistumu un pievilcību, tad tas, kas novicina mūsu organismu spēcīgi, tie ir tie saucamie brīvie radikāli. Jo arī, ja mēs runājam par cukuru, ja es iepriekš pieminēju, ka cukurs, viņš mūsu tā kā šķīdina, tā kā līdz ina, tad uz kā rēķina tas notiek? Tas notiek uz tā rēķina, kad veidojas tas osmie brīvie radikāļi. Cukurs savienojas rādes glikoproteīniem,
veido to saucamos brīvos radikāļus. Brīvie radikāļi ir viels, kam pietrūkst viens saucamais elektrons, un viņš, lai iegūtu sev šo te elektronu, viņš bojā šūnas. Tad tiek bojāts organismu šūnas. Un līdz ar to arī veidojās šī te organismu novecošanās, jeb oksidatīvais stress, jeb tas saucamais oksidatīvais stress. Un H500 šeit ir tātad viena kapsula satura minus 500 brīvo elektronu, kas var atdot šiem te radikāļiem, lai viņi nebojātu šūnas. Jā, un tas ir viens no spēcīgākajiem organisma sārminātājiem. Viens no spēcīgākajiem organisma sārminātājiem. Jā, tātad H500. Un pateicoties H500, mēs varam uzlabot arī tātad mikrocirkulāciju visā organismā. Tad līdz ar to arī ādā. Jā, visos orgānos. Un es šeit arī paņēmu biofitokontrolu. Arī, kas ir mikrocirkulācijas uzlabošanai. Jā, tāpēc šis te produkts. Ar špiecinis, jā, mēs runājam par jaunību, jā, tad principā ir tā, ka viedarbība ir tik nozīmīga, jā. Ka tas ir, ja kaut kādu vienu produktu mēs izvēlamies, tas ir H500, jā, mēs no visu izvēlamies vienu produktu, tas ir antioksidants H500. Šita tēma ir ārkārtīgi, savā ziņā viņa ir ārkārtīgi plaša. Un cerams, ka es jums arī, teiksim, būšu par organismu pastāstījusi tādā veidā, kad gribas vienkārši, viņa ir tik plaša, ka mēs paņemam no daudziem aspektiem un cenšos savu kopā un pateikt to, kad tātad šī jaunība, skaistums un pievilcība, tas ir process, kas sastāv no daudzām daļiņām, kā no mozaīkas, ja? Ka mēs nevaram gribēt ar to, ko es sāku, ja? Iegādāties vienu kaut kādu pārtikas uzturu bagātinātāju, vienu kaut kādu, ar ko es bieži vien saskaros, sieviete aptiekā nopērk kolagēnu, ja? Un vēlas atrisināt savus problēmas, ja? Visas tās, ja? Ādē nodrošināt augulā, nodrošināt veselīgu rādus kārtas, nodrošināt labu izskatu. Jā, patiesībā pat bieži vien tā kā rodas jautājums tieši ko cilvēks ar to grib panākt. Un tāpēc arī mēs tik plaši arī par to visu stāstam, lai saprastu, ka tas ir izteikts kompleks. Jā, jaunība, tas ir kompleks. Tas nav tikai un vienīgi viens produkts, kuru es tagad lietošu. Jā, tā kā. Un ja mēs runājam par produktiem, tad es tomēr arī vērību sakumā pastāstīšu par ādu, vērību pastāstīšu par bioloronu. Es domāju, sāk, jā. Šobrīd šomēnes arī šim te produktam ir atlaida. Bet biolorons ir vispār unikāls produkts skolē klubā. Šobrīd arī ļoti daudz tiešām ir zinātnesku publikāciju, zinātnieku uzstājās par šī produktu unikalitāti un iedarbību uz organismu. Pamatā šis produkts tika radīts, lai atjaunot locirtavs. Vēsturiski sacīkšu zirgiem. Pēc tam jau, protams, tas tika izmantots medicīnā, medicīniskajā praksē, un viņš satura hielurons kābo kondroitīnu sulfātu, kas ir nepieciešams locītavu atjaunošanai. Mums ir 186 locītavas, un viņas sastāv uzzīmēšu. Kaut ko uzzīmēšu. Tātad mums ir kauls. Šeit ir skrīmslis. Un tātad šī te locīte vai hiluronas kā. Un no 20 gadu vecuma mums samazinās, jā, tā hiluronas kāpas produkcija. Jā, un notils līdz ar to, jā, samazinās šī te hiluronas kāpas produkcija. Līdz ar to arī šeit locīte paliek sausa.
un nodams skrimsas. Līdz ar to ir ļoti daudz locītā kodājuma un vecāka kodājuma. Protams, vecāka gada dāvina cilvēkiem ir tikai arī daudz jauniem cilvēkiem. Un šeit, ja ir palicis milimetrs skrimša, tad šis te produkts atjaunos gan skrimsli, gan šķidrumu locītu asiņu. Līdz ar to locītājus ir iespējams pilnībā atjaunot un izvairīties no ļoti smagām, ļoti nopietnām un ļoti dārgām operācijām. Bet, ja mēs runājam par, ja mūsu tēma šodien ir par skaistumu, tad šis ir nenovērtējams produkts tieši skaistumu kopšanā. Jo kaulu sistēma ir cieši saistīta arī ar ādu, ir saistīta ar saitēm, muskuļiem. Un līdz ar to bilurums palīdzēs atjaunot arī sastāvus. Un sastāvdi ir tie, kas notur mūsu ādas karkas. Un līdz ar to atjaunojās arī visa šīta sastāvu sistēma. Un arī āda tiks papildus mitrināta. Ja jūs esat dzirdējuši par hialurons kāpas injekcijām, kuras tiek veikts skaistuma kopšanā mēs terapiju, tad injekcijas ir kaut kādā konkrētā vietā. Viņas ir lokāls, bet šis te produkts, viņš tā kā palīdzēs atjaunot. Tātad ne tikai ādu, bet viņš palīdzēs arī atjaunot locītājus, atjaunot saites, saistāvu sistēmu visā organismā. Tā ir tā vērtība, ja? Jo atkal jau atgriežamies pie tā, ka mēs bieži vien ar zelmumu un skaistumu saistām tikai seju. Ja? Tikai seju bieži vien šiek, ja? Jo mēs, es arī saskaros ikdienā, ja? Ko izdarīt tādu, ko iešpricēt, ko vēl ko izdarīt, vēl ko izdarīt, vēl ko izdarīt. Ja? Mēs šobrīd nerunāsim par visām, visu šo te plašo piedāvājumu. Ja? Bet es domāju, ka tas ir, protams, viss mūsu ķermenis. Visa mūsu saistāvu sistēma, visa mūsu muskuļu sistēma, jā. Ja mēs esam šīvi, klībi, greizi, mums ir savilktas saites, tad līdz ar to arī, nu, kāda tur jaunība un kāds tur skaistums, lai arī ar seju ir izdarīts, jebkas. Un arī tad, kad es runāju ar savu pilotu skolotāju, jā, tad viņa teica, ka viena no problēmām ir tā, kad vecumā cilvēks arī augums paliek īsāks, ja viņš ir tā kā saliecies, kad saites ļoti spēcīgi saīsinās. Ja? Kad cilvēka mainās visa stāja, mainās augums, bet tā, ka saites saīsinās. Un tāpēc arī pilates un kalinētika ir virzīta uz to, ka šī saišu sistēma tiek tā kā stiepta, tā kā pagarināta. Bet atkal jau atgriežamies pie tā, ja šīs saites ir sažūšas. Ja organismā trūkst ūdens, ja nav šīs te hialurons kāpus, jā, tad tiešām šo saišu stiepšanu ir diezgan tāds pusvērtīgs process, man uzturē. Man ir bijuši gadiem, ka cilvēks tev ir nu, jau izžuvis, jau tur jau nevar jau pavocīties, un ārstiņam iesaka sāk beidzot vingrot, stiepties, ja? Jā. Un ka viņš jau sāk darīt, ja viņš, teiksim, neiedod to materiālu, ko tad viņš tur stieps, ja? Reāli tādas jā. Traumas ir kā izmešģītas, visi plecu, kauli locītavas līdz ģipšiem, ja? Cilvēki vienkārši sāk ar vingrošanu, bet viņi neiedod tam organismam tās vielu. Jā, tieši tā, jā. Un mēs atkal atgriežamies pie pašu savu. Atkal atgriežamies pie ūdens, jā. Un ja šis te ūdens ir, organisms ir pabarots, viņš ir iztīrīts, tad bilurons, protams, būs nenovērtējums produkts. Arī šomenis 15% atlaida visiem tiem, kas to vēlas iegāvoties. Tiešām ļoti iesakāms produkts. Tā. Par organismu mēs esam parunājuši, par visu organismu. Jā, tiešām gribu aicināt un aicinu. Jā, par to padomāt. Jā, es aicinu savus klientus, aicinu arī visus tos, kas man klausās, saprast, jā, ka skaistums un jaunība ir tikai krems. Bet, protams, ka mums ir jāparunā šodien arī par tādu lietu kā ādu un kosmētiku. Šodien es pieskāršos ādējām kosmētikai arī no nedaudz
tādu savu skatījumu, no savas redzes viedokļa, lai saprastu to, cik ārkārtīgi nozīmīgi ir tas, ko mēs uz tās ādas liekam virsū. Ja, jo mums liekas tā, nu labi, es teiksim, kaut ko, labi, mēs sapratām to, ka mums ir jāat veselīgi, ka mums ir jālieto produkti, kas ādu atjauno no iekšpuses, bet āda ir mūsu lielākais orgāns, viņa aizsargā mūs no ārpuses, ādai ir izvad funkcija, ir termoregulācijas funkcija, tas ir ārējās un iekšējās sekrēcības dziedzeres, tam ir elpošanas funkcija, tā producē siltumu, elektrību, radiāciju. Ja? Āda ir ļoti liela nozīme mūsu organismā un ir arī tādi nu, pētījumi, ka āda elpo, tos pat nosauk par pētījumu, bet ir zināms, ka pieeisam āda noklāto lapu un atstāt, teiksim, galvu brīvi, cilvēkam atļaut elpot, viņš vienalga aiziet bojā. Ja, ir bijis, varbūt es sajaušu gadsimtu, 17. 18. Gadsimts, ja, saucamies zelta puisēns, kur bērnu, teiksim, nozieda zelta krausu pasākumam, un bērns no rīta bija miris, ka viņa aizmirs, viņa nenomaskāja. Ja, tad šī te āda ir tik ļoti nozīmīga mūsu organismu funkcionēšanā. Un tā kā šodien es gribu tāpēc parunāt par to, par kosmētiku uz naftas ķīmijas bāzes. Diemžēl lielākā daļa mūsu kosmētikas, kuras mēs lietojam, ir radīta uz naftas ķīmijas bāzes. Un, ja mēs runājam par ādu kā šādu te orgānu, tad jāatcerās to, ka mēs no vienas puses mēs liekam kremu, lai ādu atjaunotu, lai ādu mitrinātu, lai ādu pabarotu. Bet rezultātā mēs uzliekam uz ādas tādus produktus, pateicoties, kuru atrašanās uz mūsu ādas nekādīgi nav savienojama ar šīm te funkcijām. Rezultātā tā mūsu nabaga šūna, vai nu viņa vienkārši mirst, vai nu viņai vienkārši ir jāmēģina tikt galā ar šo te plēvi, ar šīm te toksiskajām vielām, kas atrodas uz ādas. Ir arī šāds te pētījums, kā modeles, kurām ir modeļu asinīs ir atrastas saistībā ar kremiem, ar dekoratīvo kosmētiku, 600 ķīmisku savienojumu, kuri tomēr pateicoties šiem te produktiem ir nokļuvuši organismā. Jā, tātad tā ir atkal slodze mūsu aknām, mūsu izvedu sistēmām. Jā, tātad organisms tiek pilnībā saņemdēts. Un runājot par kosmētiku uz naftas ķīmijas bāzes, man ir jāmin galvenās vielas, ja, kuras jūs varat pastīties uz bunģiņām, uz kastītēm. Un man bija arī tāds pašai ļoti interesants pētījums. Es sāku pētīt pie mums iegādājumu pietiekuši dārgu un labu kosmētiku. Un uz visām šīm te kastītēm es diemžēl izlasīju šos te nosaukumus. Viens no tā no tiem ir minerāli oil. Ja, viņš tiek izmantot šīs eļas mitrinošais efekts. Bet patiesībā viņa nosprostos poras, radīs iekaisuma procesu, izjauks ādas dabīgo mitrināšanu. Ja? Minerāli oil ir dažādos izskatos parafīna oil, parafīna likvidum, petrolātum, kas ir vazelīns. Pilnībā šie te produkti nosprosto ādu. Ja? Es esmu pat arī saskārusies, ka sieviete atnāk pie manis un saka, es nezinu, man visu laiku nebija pumps, man tagad viņas ir. Ja? Un mēs sāku runāt, es esmu arī mazliet, kā saka, tomēr tos gadus strādājas, vai jūs gadījumā nepamainījāt kosmētiku? Jā, viņi ir mainījusi kosmētiku. Ja? Tad acīmredzot šajā te kosmētikā, ir šie te produkti ir bijuši pietiekuši daudz, lai nosprostot ādu. Ja? Bet viņi piedāvā ādu mitrināt, pabarot, atjaunot. Ja? Kā ir iespējams ar šādu vielu klātbūtni, tad pabarot, mitrināt un atjaunot. Viņi veido tikai plēvi, kas rada cilvēkam ilūziju par to, ka viņa āda ir ādai gluda. Jā, es tiešām es tieši tu pateicu to. Jā, un arī tieši tā, tieši šiem te līdzekļiem, tieši viņa te ļoti pareizi pateica, jā, viņu galvenais mērķis ir radīt iespēju, ka āda ir gluda, ka viņa ir piepildīta. Viņa tiek arī speciāli piepildīta ar vielām. Jā.
kuras paliek uz ādas, ka mums liekas, ka tāda ir pufīgāka, gludāka, mīkstāka. Ja, nākošais ir propilēna glikols. Paskatījos buņģiņas, nu, ak Dievs, tas ir patiesībā antifrīz, kur izmanto brēmis šķidrumu zesēšanai, kas tiek izmantots kā mitrinātājs, kas arī spēj savu mazā molekulārā svara dēļ nokļūt asinsritē, izraisīt dermatītus, ādus sausumu, šūnu, priešlaicīgu novecošanos. Jā, skarbi, bet patiesi. Tad ir parabēni. Metil, butil, propil, izo, butil, parabēni. Tie naftas produkti, kas tiek izmantoti kā konservanti, kas uzsūdas arī ādas dziļākajos slāņos, un tur arī paliek izsauc alerģijas, nervu sistēmas traucējumus, un viņiem ir līdzīga iedarbība kā estrogēniem, kā sieviešu hormoniem. Un bieži vien arī šie hormonālie kremi satur pietiekoši augstu hormonu daudzumu. Ir arī tas asmīko anti-ēģiku hormonālie kremi, kur līmenis tad bieži vien ir augstāks nekā vispār būtu asins plazmā pieļaujams. Tāpēc arī bieži vien pēc šo kremu lietošanas ādas stāvoklis krāsa pasliktinās. Tātad sintetiskās krāsvielas, kas izraisa alerģiskas reakcijas, jā. Tā kā es iesaku ļoti, ļoti aizdomāties. Un arī sulfāti, kas naftas produkti, kas spēcīgi attalko, un arī izraisa alerģiskas reakcijas dermatītus ādas sausumus. Tāpēc arī šodien es jums vienkārši lieku aizdomāties par to, cik ārkārtīgi būtiska ir tā kosmētika, kuru jūs izmantojat ikdienā uz savas ādas. Īpaši jūs vēlaties savu ādu atjaunot. Jūs vēlaties aizkavēt nocošanās procesu. Jūs vēlaties viņu samitrināt, pabarot un patiešām šajā ādā izraisīt pozitīvas izmaiņas. Ja, jo āda, ja mēs tik daudz laika veltījām, lai pastāstītu par to, ka ir āda jābaro no iekšpuses, tad āda, protams, saskarās ar ārējādību, ar vēju, augstumu, sauli, ja, un tāpēc ir tiešām ir būtiski viņa kopa no ārpuses. Ja. Viņa, protams, ir jāmaskā, viņa ir jānotīra, ja, tas ir neizbēgami, ja, un izvērtē to kosmētiku kādu. Un šobrīd kurā klubā ir radīta jauna kosmētika, viņa saucās Privilege. Atsauksmes par šo te kosmētiku ir vienkārši fantastiskas. Sastāvs man jāsaka, tā ir fantastiskas. Es jūs vienkārši šobrīd cilvēki, kas viņu ir lietojuši. Ja viņi izskatīsies šādi, viņa arī izskatās ļoti skaisti. Ja, atsauksmes ir vienkārši lieliskas. Es vienkārši šobrīd vienkārši pieņemu, kad ir šī te jaunā kosmetika, jo nākamajā lekcijā Rita nākamā ceturtdien Rita Lukjanovič jums sīkāk pastāstīšu tieši par šo te jauno kosmetiku, kas tiešām ir Latvijā tāds nav. Tas ir pasaulē, tas ir brīnums. Tas ir tiešām sprādziens, varētu tā teikt, ja, gan sastāvziņā, gan iedarbības ziņā. Ja, tā kā tiešām visu aicinu vai nu skatīties, vai nu atnākt, vai uzzināt nākamo ceturtdienu sīkāk par šo te brīnišķīgo jauno kosmētiku. Un citu tie, kas grib kaut ko pirkt, ir jāpērk ātri, jo kaut kas jau no tās kolekcijas jau ir beidzies. Jā, nākošā partija būs pēc 3 mēnešiem, tā kā izstudēju tā kā. Jā, tā kā intriga ir. Tā nu, es varu pastāstīt tikai meisteri, mums tur deva mēģināt, jā. Rita pati, kas ir kosmetoloģa, viņa izmēģināja, viņa jau vienu dienas laikā savukārt maisi. Dāmas, kurām ir dziļās grumbas, tur vienu un divas reizes pasmērē un jau grumbas izūd. Es pamēģinu, bet cilvēki ir sajūs. Nā, viņi, nu, Marita tagad mūsējā nopirka. Divu dienu laikā viņi ierakstīs to atsaukumu, ja, kad savalkās tā āda, arī drenāža tāda tiks
spēcīga drenāža tajā ādā, ka viņa, nu tā kā tie vecuma, tas, kas visu sāk karāties, tas viss savāk. Nu sāk no grupas jādomot, tad varēs mēģināt. Nē, sapsītu, jā, kas attiecās uz to. Jāgabūt. No ko tu mēģināsi, kā tu zināsi? Rezultāti. Nu, redzi, Vineta ir vienkārši, Vineta lieto visu skorāju produktus tīrās, jā. Viņai, protams, ir burvīgs izskats līdz skaistajos gados. Skaistajos gados, jā, tā kā, jā, tā kā tiešām nākiet, klausīties un mēģiniet, bet, no, bet tā būs jauna sērija. Bet vēl pavisam nedaudz par to kosmētiku, kas mums šobrīd ir. Ar Matu, kuru mēs esam arī līdz šim iztikuši. Ar kuru mēs esam līdz šim iztikuši, jā. Tātad matu šampūns bez šiem te sulfātiem attaukotājiem brīnišķīgs. Stiņi, skaistas, spoži mati un matu balzāms ar citrus smaržu. Ja? Mums šeit nav, teiksim tā, kā piemēram tur tādiem un tādiem matiem, ja? Bet jo tas arī bieži vien ir marketing triks, ja? Bet šis te šampūns ir vienkārši fantastisks, lieliski kupli, skaisti, spīdīgi mati, bez sulfātiem, bez šīs te ķīmijas. Zobu pasta, pieminēju sulfātus. Zobu pasta, ne, bet zobu pulvers. Man vienmēr gribas teikt zobu pasta, bet tas ir zobu pulvers ar mikrohidrīnu. Ar antioksidantiem, tātad šis te pulveris, kurš lieliski gan atsvaidzinās mūsu dobumu, gan tīri, veiks savu tīrošo funkciju, gan, teiksim, ir tiešām lietojot šo te pulveri, higienists nav jāatmeklē. Pēc pieredzes varu teikt, ka mūsu kolēģi visi saka, ka higienistam tad nav ko darīt. Higienists atpūšās. Un produkts, ar kuru teiksim, seja ir saglabāta skaista brīnišķīga, kas ir visam ķermenim. Absolūti dabīgs, tā ir emu eļļa. 70% nepiesātinātās taukskāpes, Austrālijas emu. Ja? Produkts, kas tā ir eļļa, bet produkts, kurš uzsūcās. Absolūti uzsūcās 100%. Pretiekais un iedarbība, ļoti labi patīk jūtīgām ādām, kuperozām ādām, kas rādām ar asinsvadiem. Šo te produktu var izmantot sejai, var izmantot visam ķermenim, rokām un arī acis plakstiņiem. Jā, man ir arī vīnēt savu skaistumu tieši ar emoidrisam. 10 gadi tikai, jā. Jā, 100% gadisks produkts. Jā, tātad kā aizsargātais. Varu arī no pieredzes pateikt, ka, teiksim, esmu lietojusi arī uz acu plakstiņiem, nav nekādas tūskas, nekas, ja, jo bieži viens sievietes uzās pēc krēma, tad ir šī te parafīna oil plēve, ja, minerāla eļu plēve un veidojās tūskas pa naktīm, ja, lietojot šo te produktu. Ja mums ir problēmas ar akni, protams, tīram zarnu traktu, kārtojam aknu, strādājam ar savu pH, bet uz ādas sudrab ūdens, tā losjons, un emu eļa ar teiskoku eļu. Emu tauka ar teiskoku eļu. Lielisks produkts. Kur ir teiskoku eļa plika? Teiskoku eļa plika arī ir, jā, viņu var izmantot, viņa ir lieliska, viņu var izmantot atsevišķu skumpā, viņu var izmantot. Tad, ja tiešām šobrīd vasarā kaut kādas sēnības problēmas ir uz kārām, ļoti labi ar citu aiztarpām kukaļu kodumiem. Jā, daudz un dažādām problēmām. Arī, protams, veidot losjonu, iekšīgi lietot, nu, par to citreiz. Un pēdējais produkts, kam es pieskāršos, tā ir vannas salsa mikrohidrīna. Jā, tātad šeit ir minerālu kompleks, šeit ir mikrohidrīts, antioksidants. Šo te vannas salu mēs varam izmantot tieši vannā. Tad, ja jūs ejat vannā, ja varat kaut kādas divas apmēram tos ķobīšus. Un ja pirms tam vannas ūdens būs sarnots, tad, kad pēc jūsu mazgāšanās viņš būs skaps. Jā, tātad arī ir iespējams savu organismu attīrīt savu ādu, izvilkt šlakvīles. Stresu ļoti labi novelk. Var arī izmantot kāpīgu.
ja? Arī kā pīliņu vienkārši dušā. Es viņu izmantoju kā pīliņu, pat cik man nav vanna, viņš ir brīnišķīgs pīliņas. Arī pat matiem mati pēc tam spīd un ir brīnišķīgi. Es arī matiem izmantoju. Tālūk. Jaunības skaistums piedrūcīgi. Es gribētu piebilst savā laika, kad dēlam traumēja bija sasitūks ja, pie acīm. Es viņam taisi kompresu ar sāli. Ātri, pat plaisēta āda aizdzīja ļoti ātri. Jā, paldies, paldies par jūsu recepti. Ja. Jā, tiešām tā iedarbība ir ļoti atjaunojoša. Nu tā, tā kā šodien es esmu izstāstījis visu, ko esmu varējis. Tā kā, lai jūs zinātu, apzinātos un ņemtu vērā, ka skaistums un pievilcība tas ir komplekss process. Tas nav, tās nav tikai manipulācijas ar sejas ādu, kad tas ir, tas ir mūsu organisma veselības stāvokļa atspoguļojums. Pie tā mēs varam strādāt, rezultāti var būt fantastiski un laiku patiešām varam tādā veidā pagriezt atpakaļ. Paldies! Vistāks te pati, cik tev ne? Man tūlīt būs 52. Izskatās 25. Jā. Tā kā tā un pati arī man tiešām jāsaka tā, ka es pati kopš esmu korā klubā, es esmu strādājusi pie savu organismu un viņa atjaunošanas un šobrīd man tiešām ļoti daudz saka, ka savus 40 gados es izskatījos daudz sliktāk. Es arī pati to apzinos, kā tagad savos, nu, praktiski 52. Paldies!